Re! Viss ēters ir te! Pēc aptuveni stundu ilgām sarunām, kas notika aiz slēgtām durvīm, Vidzemes priekšpilsētas tiesa tomēr vēl nesāka izskatīt pieteikto PNB bankas maksātnespēju, jo bankas pārstāvi vēl neesot paspējuši iepazīties ar dokumentiem. Par situāciju ap PNB banku interesējās Vita Anstrate. Dienā, kad PNB bankas klientiem sāka izmaksāt garantētās atlīdzības, banku uzraugs Finanšu un kapitāla tirgus komisija vērsās tiesā ar pieteikumu uzsākt PNB bankas maksātnespēju. 03 nonācis tiesā un abas iesaistītās puses uz sēdi ierodas kuplā sastāvā. Katrai pusē pa vairākiem pārstāvjiem advokātiem ir arī tulki, un tā rezultātā tiesas sēžu zāle ir stāvgrūdām pilna. Visiem nav kur apsēsties. Tiesas sēdi ilga vienu stundu, taču lietu pēc būtības šodien skatīt tā arī vēl nesāka. Mums nebija laika iepazīties ar visiem argumentiem, un mēs lūdzam tiesu palikt to sēdi uz vienu dienu. Un tagad turpināsim pirmdien, 9.30. Atlikt lietas izskatīšanu lūdza bankas valde. Jūs nepiekrītat, ka vajadzētu to maksātnespēju? Jā, es nepiekrītu. Un bankā arī visi valdes locekļi, viņi ir šeit, un mēs cīnīsim tālāk. Bankas ieskatā tās darbības apturēšanai pietrūkstot argumentu, un tās valde ir pārliecināta, ka bankas rīcībā esošie aktīvi ir lielāki par saistībām pret kreditoriem. Pretējās domās ir banku uzraugs, kas iesniedz maksātnespējas pieteikumu tiesā. Ja mūsu argumenti būtu savādāk, mainījušies šajā laikā kopš 15. augustā pieņemtajiem vienotā noregulējuma, teiksim, ECB lēmumiem, tad droši vien mēs neatrastu šeit. Šis iznākums patreizajā brīdī manā skatījumā pietiekam loģisks. Ja es nevaru runāt, kas ar šiem durviem tik lemts un kāpēc tas tik darīs, tāpēc, ka tie sēdi ir slēgt. Bet tas, kas bija, tas ir loģisks, teiksim. FKTK izraudzītais maksātnespējas procesa administratora amata kandidāts Vigo Krastiņš, kas vien vakarā pabeidzis rakstīt savu aptuveni 6 lapušu garu atzinumu, maksātnespējas pazīmes saredzot, taču vai un kā pareizi novērtēt bankas aktīvus, to gan vēl nāksies izlemt tiesai. Par to arī šajā lietā pastāv tas būtiskākais strīds, vai tā aktīva vērtība ir pietiekama, lai apmierinātu visus kreditoru prasījumus vai tomēr nē. Jūsu viedoklis? Es vairāk esmu nosliecies uz līdzīgā Eiropas centrālā banka, kad, manuprāt, tur nepietiek šo aktīvu. Bankas darbība ir apturēta jau vairākas nedēļas, un arī šo lēmumu PNB pārsūdzējusi tiesā. Neraugoties uz to, ka otras puses argumentiem banka nepiekrīt, aizvien notiek garantēto atlīdzību izmaksa tās klientiem. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.